Vēl vien šoķenīt spēkumu un enerģiju. Tad arī sāksim. Ir pienācis tas gada laiks, kad visaktīvāk tiek pārskatītas, pārvērtētas programmas, plāni, jebkas, kas saistīts ar dzīvesveidu, ieradumu izmaiņām. Liela daļa no mums bez pārmetumiem, bez jebkādiem aizvainojumiem ar 1. janvāri ar gada sākumu ir gatava dažādām pārmaiņām mūsu ķermeņos. Tas nav nekas slikts, tas ir ļoti labi, ka vismaz ir kaut kāds laiks, kaut kāds gada nogrieziens, kad mēs esam gatavi to darīt. Bet mums ir jāsaprot, ka jebkas, ko mēs gribam darīt ar savu ķermeni, jebkas, ko mēs gribam tajā mainīt, uzlabot, izskatā, pašsajūtā, tas 100% vienmēr ir saistīts ar dzīvesveidu maiņu. 100% vienmēr. Ja tas tā nebūtu, tad tu nebūtu tad tavs esošais dzīvesveids, tavu ķermeni būtu izveidojis jau tādu, kādu tu vēlies. Bet tā visticamāk nav noticis. Un tas arī nav par slinkumu. Tas nav mūsu slinkums, jo sievietes mūsdienās ir diezgan motivētas. Problēma ir tajā, ka mēs esam ritīgi neorganizēts. Rīktīgi neorganizēts. Mums nav prioritāšu, kas ir attiecināms uz mums pašām. Mums ir prioritātes, kas attiecināms uz viņiem visiem, kas ir mums apkārt. Tāpēc, ja tu gribi, lai ir savādāk, ir kaut kas arī jādara savādāk. Un tas pat var nav vēl grūtākais. Pats grūtākais ir, ja tu gribi savādāk, ir jādomā savādāk. Lai lietas notiktu savādāk, ir jādomā savādāk. Lai izskatītos, justos savādāk, ir jārīkojas savādāk. Viss ir jādara savādāk, nekā tu esi darījusi līdz šim. Un, lai izvairītos no miljonus impulsīviem pirkumiem, programmām, plāniem, kurus tu esi nopirkusi un neizmantojusi, tad es esmu sastādījusi tādus vairākus punktus, 6 laikam, uz kuriem tu tagad sev atbildēsi. Jā, paņemsi pildspalvu un atbildēsi. Kāpēc uz pildspalvu? Tāpēc, kad padomāsi un atkal aizmirsīsi. Vismaz tagad, ja tu gribi ietaupīt savu naudu, laiku un veselo saprātu, vienreiz paņemi, izdari un kaut ko pieraksti. Un tas, ko tu pierakstīsi tagad atbildot 6 punktiem, tu sapratīsi, pie kuru plānu tu vispār esi gatava pirkt un tajā ieguldīties laika ziņā. Un arī naudas, protams. Pirmais. Tev ir jāsaprot savs patiesais mērķis. Man šausmīgi nepatīk teikt tas patiesais mērķis, jo kam ir domāt mērķi? Tāpat kā likumi, mērķis ir domāts, lai to nesasniegtu. Likums ir domāts, lai to pārkāptu. Ir sevišķi attiecībā uz mums pašām. Nesauksim to par mērķi. Atbild uz jautājumu, vienīgu jautājumu. Kā tu gribi justies savā ķermenī? Nevis kā tu gribi izskatīties savā ķermenī, bet kā tu gribi justies savā ķermenī. Jo mēs kaut kā esam bieži iedomājušās, ka mēs izskatīsimies tā un tā, tad mēs jutīsimies tā un tā. Nē, tā visticamāk nenotiks. Jo kāpēc, lai tu justos pēkšņi mierīga, ja tu esi tieva, bet nekas tavā dzīvē, nekas cits vispār nav mainījies. Tikai tas, ka tu esi pēkšņi tieva palikusi. Tām nav sakara. Diez vai tā lielākā, globālākā dzīves problēma tev ir tas tavs resnums. Diez vai. Patiesi mums vajadzētu būt tā, ka mēs gribam justies mierīgas, mēs gribam justies, nejust kaunu par sevi, mēs varam brīvi fotografēties, mēs varam brīvi vasarā novilkt īsās rociņas un mēs varam kontrolēt savu ķermeni. Tad lūdzu apraksti, kā tu gribi justies, nevis kā tu gribi izskatīties. Un tas jau tev dos acījās dažas programmas, kas tev sola šito. Tas jau palīdzēs atrakstīties, jo tad tu vari neizmantot daudz ko dod tās programmas, kurās tas viss ir ietverts un iesolīts. Otrais punkts – godīga pašdiagnostika. Un jānoskaidro, kas tev līdz šim nav strādājis. Un nevis tas, ka man nav disciplīna, man nav motivācija, visu to atliekam malā. Bet tas, ko tu izvēlies? Vai tu izvēlies ātros risinājumus, vai tu izvēlies iesaistīties programmā, darīt visu uz maksimumu un pēc tam izdegt? Tas nozīmē visu no sevis. 1., 2. nedēļā, 3. mazāk, 4. un 5. jau viss ir aizmirsies. Un vai tu vispār esi gatava tam rezultātam, ko sola programma? Tu varbūt rezultātam, ok, bet vai tu esi gatava tam procesam, lai nonāktu pie tā rezultāta? Un uzraksti 2 līdz 3 lietas, varbūt 5, ko tu līdz šim esi darījusi un kas nav strādājis.
Jo, ja tu tagad atkal uzķersies uz to pašu, ko tev sola, bet tas tāpat nestrādā, nu kāda jēga par to maksāt, kāda jēga to pirkt, kāda jēga atkal sev mānīt? Trešā lieta – dzīvesveida audits. Tātad noskaidro, cik reāli laika tev ir nedēļā. Pa dienām. Katru dienu uzliec pirmdienu, saskaiti, kuros brīžos, cik tu varētu atļauties patrenēties, kustēties, stādīt savu plānu, sēdienkartes, jebko, cik reāli katru dienu tev ir laika. Cik stresa pilna tev ir diena, cik ikdienā tu jūti, ka ap tevi notiek hauss, cik bieži tu ceļo, cik bieži balīts, cik bieži ir pārslodze. Un pats būtiskākais, ja tu tā kā šajā brīdī domā par to, kaut ko vajadzētu mainīt, cik ķermenis šobrīd ir gatavs kaut ko mainīt, vai cik viņš šobrīd ir cīņas izdzīvošanas režīmā. Un tad, kad tu saproti, ikdienā viss ir chill, viss ir mierīgi, viss kā pa sviestu, ņem jebko. Liec sevi, pušo sevi, liec sevi pie programmās, lai tev tur izmīca, izbaksta uz pilnu programmu. Bet ja tevi ikdienā ir stress, jau tā ir hauss, jau tā ir maz laika, vai praktiski nav laika, tad programma nedrīkst būt agresīva. 5 kilogrami 5 dienās, ok, es pārspīlēju. Kā? Nu kā? Kur tu rausi to resursu, ja tu tagad jau esi uz izdegšanas robežu ar to, ka tu nevar to gadiem sasniegt? Tad kāpēc tu domā, ka tu to sasniegs 5 dienās, kā tev sola? 4. solis. Kam tu patiesībā esi šobrīd gatava? Saprast, un nevis atkal ne tādā veidā, ja es saņemtos, tad es varētu visu. Nu nē, reāli. Cik reizes nedēļā tu būtu gatava kustēties? Cik reizes nedēļā tu būtu gatava gatavot sev maltīti? Cik reizes nedēļā tu būtu gatava agri celties, iet augstā dušā un cik reizes nedēļā tu reāli redzi, ka tas būtu iespējams? Otrs, kāpēc, cik ļoti tu būtu gatava pajust kaut kādu diskomfortu. Mazas sāpītes, arī tas ir diskomforts, ka tu tai brīdī tagad nevarēsi apsēsties, atnākt pēc darba un piespiest savu pakaļ, bet apģērbties un izdarīt. Vai aiziet uz veikalu, nopirkt veselīgs produkts, nevis tos, kas pagadās, un pagatavot. Vai nevis iet siltā dušā, bet ielikt augstā dīķī, piemēram. Nu, cik ļoti tu esi gatava paciest diskomfortu? Un cik ļoti tu esi gatava neredzēt rezultātu uzreiz? Rezultāts sajūtams ir ātri. Pa lielam, ja mēs sākam ēst veselīgāk, dzīvot veselīgāk, kustēties, rezultāti ir sajūtami ātri. Nereti tas varbūt ir mazliet stress, mazliet kaut kādas pirmā agrā celšanās. Tu nejutīsi uzreiz baigi labi, bet kopumā kustībām, rītrosmēm, treniņiem, veselīgai ēšanai rezultāts ir jūtams ļoti ātri. Bet cik ilgi tu esi gatava neredzēt rezultātu, kas nenotiek ļoti ātri. Tas ir būtiski saprast, lai tu neredzi pēc 1., 2., 3. nedēļas, lai netiek mesta plints krūmos. Tātad izvēlies to minimumu, ko tu vari izdarīt pat sūdīgā nedēļā. Tad, kad nav laika, bērni slimo, darbs pāri pa galvu, cik ir tas minimums, ko tu varētu darīt? Lai nav tā, ka ka tev nav laika, tu neizdari mazumiņu, un līdz ar to tu netiec uz priekšu vispār. Bet lai ir kaut kāds mazumiņš, ko tu izdari, un nākšā nedēļā tu viņu atkal var apaudzēt ar papildus, kas tur plānojas tev darīt. Pa taisno, pa gabalu mūc no programmām, kas tev sola ātrus rezultātus bez dzīvesveida maiņas vai ietekmes uz tavu dzīvesveidu, kas tev sola un balsta tevi, tavu progresu uz to, ka visu laiku tiksi baidīta, bakstīta un liks justies tev vainīgai. Uzreiz mūc no programmām, kas tev prasa perfektu disciplīnu. Nu, kad tev būs perfekta disciplīna, ja lielāko dienas daļu tu velti citiem, nevis sev? Kā tu pēkšņi vienā dienā vari visu disciplīnu veltīt uz sevi? Kā? Nekā. Un vēl, kas ir būtisks, pavēro, vai tas ir tavam vecumam atbilstoši. Skaitlis pasē nav tikai skaitlis. Un to es nedomāju ar to, ka tu paliec veca, bet es to domāju ar to, ka katram vecuma posmam ir atbilstošas slodzes, diētas, tempi, intensitātes un tā tālāk. Parasti strādā programmas, kas iekļaujas tavā dzīvē, nevis to lauž, kas rada mieru, nevis trauksmi, kas tev māca domāt, nevis tikai darīt.
lai tu arī patstāvīgi to varētu savā dzīvē ieviest, un kas tev ļauj iet uz priekšu pakāpeniski, progresēt. Vienā dienā mainīt visu nav māksla, un vienu nedēļu to darīt arī nav māksla. Māksla ir to pašu visu darīt ilgi, ļoti ilgi, kopš vien tu plāno dzīvot. Un vienmēr atceramies to, ka ķermenis nemainās no motivācijas. Ķermenis mainās no atkārtojamības, no tā, ka viņš atkārto kaut kādu uzvedību, darbību, ka kaut kas notiek regulāri. Nav svarīgi, vai tev ir motivācija vai nav. Tas neko nemaina tavā ķermenī. Tavā ķermenī maina regulāras, atkārtotas, sistemātiskas darbības. Un tev vajag izvēlēties tādas darbības, kuras tu esi, piemēram, tu nopērsi tagad programmu un sāksi no pirmdienas. Bet tev vajag izvēlēties tādu programmu, kuru tu esi gatava darīt pat tādās dienās, kad tev negribas. Nav māksla darīt tad, kad tu esi motivēta, pilna ar sajūsmu par dzīvi un viss. Ir māksla darīt dienās, kad tev motivācijas nav nemaz un gribēšanas nav nemaz. Kāpēc? Jo tas attiecīgi rada motivāciju pats. Kā es gribu pateikt to, kad darot tev tā motivācija atnāks. Tu izdarīsi, sajutīsi, rīt negribēsi, bet zināsi sajūtu un atkārtosi. Uzraksti vienu ieradumu, kuru tu tagad izvēlies, bet kurš būs noturīgs, nevis perfekts, bet noturīgs. Labi, došu piemēru. Celties agrāk, un nevis stundu agrāk, bet katru dienu pa 1 minūtei agrāk. Kaut vai. Jo, ja tu neesi gatava mainīt savu dzīvesveidu, tad nemaini to. Nemaini savu ķermeni, nemaini savu dzīvesveidu. Bet, ja tu mainīsi savu domāšanu, tad dzīvesveids un ķermenis tam sekos. Pavisam noteikti. Un es tomēr gribētu dzirdēt arī no jums, jo varat ierakstīt komentārā, cik programmas jūs esat jau pirkušas, kuras neesat nemaz izmantojuši, vai arī otru labo praksi par to, cik esat pirkušas un cik esat ieviesušas savā ikdienā. Un ja neesat neko no tā darījušas vai esat, bet tad papildus varat pastāstīt, kādu vienu ieradumu tu izvēlēsies, kas būs neperfekts, bet ilgnoturīgs, kuru tu darīsi pa mazumiņam, bet atstāsi savā dzīvē uz visu dzīvi. Centīsies. Tiekamies!